Kopš Latvija, tāpat kā vairākas citas Eiropas Savienības valstis, lēma ar Krievijā reģistrētiem auto iebraukt mūsu valsts teritorijā nedrīkst, šķērsot Latvijas robežu nav ļauts piecām automašīnām, kas reģistrētas Krievijā. Cik daudz spēkratu ar Krievijas numura zīmēm aizvien atrodas mūsu valsts teritorijā? Uz šo jautājumu valsts iestādēm atbildes nav. Tikmēr līdzīgi kā citās valstīs, Tieslietu ministrija pašlaik izstrādā regulējumu Krievijā un Baltkrievijā reģistrēt auto konfiskācijai. Piedāvājums paredz dot iespēju auto noteiktā termiņā pārreģistrēt Latvijā vai arī valsti pamest. Ceļu satiksmes drošības direkcijā saka, tie varētu būt 3 mēneši. Ņemot vērā, kad vairs netiek Latvijā ielaisti šie transporta līdzekļi, tad šo 3 mēnešu laikā ir tas periods, kad ir būtu nepieciešams tā teikt, vai nu pārreģistrēt, vai nu ir jāizved ārā transporta līdzekļi. Tas ir šajā gadījumā Tieslietu ministrijas pārziņā, kā šī konfiskācija varētu noritēt. Vai līdz ar visu to, kas jau sākās neielaist šīs automašīnas, ir novērojama tendence, ka nāk un grib pārreģistrēt Latviju? Nē, CSDD pēdējo nedēļu laikā nav šāda, tā teikt, šādas pieprasījumas no trešo valstu pilsoņiem. Kā rīkoties, tas šodien pārrunāts valdību veidojošo koalīcijas partiju sadarbības sanāksmē. Zaļo un Zemnieku savienība par šo jautājumu iepriekš izteikusies visai izvairīgi, sakot, ka precīzu viedokli tā vēl formulēs. Pēc sadarbības sanāksmes visi politiskie spēki gan pauda, ka esot panākta vienošanās. Mēs konceptuāli vienojamies, ka ja vienīgais veids, kā var panākt šo piedzīšanu vai piedziņu ir konfiskācija, tad tas varētu būt arī viens no risinājumiem, bet kā es jau minēju, ir ekspertiem vēl jāvienojas gan par termiņiem, gan par fizisku veidu, kādā, kas tad ir tas termiņš, kad viņiem ir kaut kāds pārejas periods, kad viņi var atstāt šo valsti un kādā veidā tad šī konfiskācija tiktu izdarīta. Gan ZZS, gan progresīvi atsaucas nevienu uz sankcijām, bet arī uz ceļu satiksmes drošības direkcijas izplatīto ziņu, ka tā no trešo valstu pilsoņiem nevar piedzīt sodus par ātrumu pārsniegšanu. Ar izteiktu izrāvienu priekšgalā ir auto no Ukrainas un Krievijas. Mēs redzam to, ka tas ir pat ļoti nepieciešams. Līdz ar to šis jautājums nav jautājums par to, vai to vajag vai nevajag, jautājums par cik pēc iespējas ātrāk mēs to varam ieviest. Tas, protams, apdraud ne tikai tiesiskuma aspekts, kas ir saistīts ar sankciju režīmu, bet šajā gadījumā arī mūsu visu iedzīvotāju drošības ceļiem. Vēl gan esot daudz tehnisku nianšu, kas izstrādājot regulējumu tiks precizētas. Vita Anstrete, Normunds Čirksta, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.